Nenormālajā skrējienā, kas mums šobrīd ir, kurā mēs arī dzīvojam, cilvēks pazaudē pats sevi. Un tad šie cilvēki, kas sāk pievērst šīm pazīmēm uzmanību, sāk domāt, kā tad to risināt un kā meklēt atbildes uz sev svarīgiem jautājumiem. Un smilšu spēles terapija ir viena no metodēm, ar kuras palīdzību tad cilvēks var meklēt atbildes uz šiem tik ļoti sev svarīgiem jautājumiem. Ir divas smilšu kastes, viena ir ar sausām smiltīm, otra ir ar mitrām smiltīm. Klients izvēlas, kurā no kastēm tad viņš vēlas atveidot savu pasauli. Un tad viņš to var darīt, izmantojot tikai smiltis, un tās tad veidot tajā kastē, ko nu viņš vēlas, sākot no upēm, ezeriem, kalniem, alām un visādām pārējām lietām. Un to visu var papildināt ar šīm figūriņām, kas ir šeit pie manis plauktos. Ir cilvēkiem, kuriem reizēm ir grūti atbildēt uz tiem jautājumiem, ko tu īsti gribi, kas tev ir svarīgs, kā tu jūties, un bieži vien saka, nezinu, es nesaprotu neko. Vai arī cilvēks, kad sāk runāt, tad runā tik daudz, ka viņu nav iespējams apstādināt, un tās tādas tukšas runas. Un tad viņu apstādina, un es piedāvāju parunāties caur smiltīm, caur to bildi, caur klienta iekšējiem simboliem, ko viņš tā kā atveido šajā kastē. Smilšu spēļu terapija ir piemērota sākot no 3 gadu vecuma bērnam, un tad līdz 1. vecumam šo te metodi var pielietot. Es aicinu jūs būt kontaktā ar sevi, ar savām jūtām un emocijām, un es aicinu jūs meklēt ceļu pie sevis caur smilšu spēļu terapiju.